Tikai man ir personisks stāsts. Es reiz nokļuvu pilsētā par Kumīti, kur brauc un aizgājās kafēnīcu un nokļuvām vietā, kur vietējie Batumija dzīvotāji sāka dejot, neācīs, ka šo deju es nekad nebija redzējis, un tas bija viens no tādiem visspēcīgākiem deju pārdzīvēm manā dzīvē. Jā, es domāju, šis būs enerģisks priekšnesums. Batumija kultūras nama Envera Habadzes vārdā nosauktais valsts horeogrāfiskais ansamblis no Gruzijas. Ansamblis dibinās 1990. Gadā. Un īsā laikā ir kļuvis par vienu no labākajiem radošajiem kolektīviem Gruzijā. The choreographic ensemble Batumi was established in 1990. The ensemble was led by artistic director and the main choreographer, well-known choreographer and producer of many Georgian dances, Georgian national artist Enver Habadze. We would like to ask you to take one of the numbers. Do you have your favorite number? Do you have your favorite number? Yes. Which one? Six. Yes, and it is six. Seši. We'd like to ask you to tell some words in Georgian. Gamarjoba Jurmala. Moharuli vartam tkventan ertad qvebulot monatsileobas khalkhuri tsekobis merve saerteshoriso festivalze Submarina. Itsot liriul da temperamentul kartuli tsekobis samqaroshe. Gisru zarmadebas. Baldi Jurmala. Mēs ļoti būt kopā ar jums un piedalīties festivālā Submalinis un ielūdzam jums to daļu uz gruzīniski, lirisku un temperamentīgu gruzīnu deju. Valsts horeogrāfijas ansamblis Batumi!